Labdien, Lembergkungs! Laiks iedzīvotāju jautājumiem. Jevgeņija un Nadžēžda, kā arī Jete, Halo Ventas balss ir izteikoši viedokli, ka cik ilgi tad jums uzbruks par to, ka jūs pirms Čehova Rīgas Krievu teātra izrāda zālē sanākušos uzrunājāt Krievu valodā. Un skaidrs, ka pārmetumi ir politisks gājiens pirms pašvaldību vēlēšanām, un vai tad slikti ir zināt citas valodas, un vai tā nav tieši tāpat kā saucamajos Krievu laikos, pat teātrī sēž spiegi, kuri noziņos, kādā valodā jūs esat runājis? Nu, priekšvēlēšana laiks ir priekšvēlēšana laiks, un, protams, man likās loģiski, ka es uzstājos pirms izrādes Krievu valodā, ko spēlē Rīgas Krievu teātris. Un, nu, loģiski, ka zālē sēdoši visi saprot neapšaubāmi Krievu valodu, un viena daļa iespējams Krievu valoda daudz labāk nekā latviešu valoda. Un es savu uzrunu sāku latviski, un pēc tam pārgājis Krievu valodu. Nu, man likās, ka tas tā kā būtu, nu, labāks veidojas kontakts starp runātāju un skatītājiem. Un man liekas, ka tā mūsu mērķis, kad konsolidēt sabiedrību un kā politiķis uzrunā klausītāju un mūsu valsts iedzīvotāju, mūsu valsts pilsoņus, tai valodā, kas viņiem labāk saprotam, nu, man liekas, ka tas ir normāli, ja? Nu, piemēram, Kanādā ir reģions, kurā franču valoda lieto, un es domāju, ka tur arī noteikti franču valodā uzrunā vai tepat Beļģijā. Ja? Nu, es domāju, ka tā parādīt savu pārākumu un runāt pat principu pēc latviešu valodā, labi zinot, ka tie auditorijas zina labāk krievu valodu. Un man liekas, ka svarīgi, lai viņi labāk saprot, ko es saku, nekā vēl izmantot mākslīgi tulku. Nu, man tas likās jocīgi, jā. Bet, nu, nezinu, pagaidām nekāds sots man nav par to uzlikts. Jā, un es domāju, ka visi tā saprātīgi domājuši cilvēki saprot, ka tas ir pareizi darīts, nevis nepareizi darīts. Un es ļoti pārdzīvoju, ka mums Latvijā ir divkopienu valsts, un tas noteikti vaina Latvijas drošību. Jā. Andris Halo Ventas balss norāda, kad apgalvot, ka Ventspilī nav demokrātijas, var tikai tie, kas Ventspili nepazīst, un tie, kas domā, ka demokrātija ir visatļautība. Vai ir vēl kāda pilsēta, kur tik cītīgi atbild uz iedzīvotāju jautājumiem un ierosinājumiem notiek dažādas apspriešanas un informācijas dienas? Varbūt pašvaldība var pastāstīt vairāk, kā notiek pašvaldības darbs? Jā, nu, mums ir ļoti sistēmisks šis darbs, un ļoti daudzi projekti un ir realizēti, izpildot Ventspilnieku ierosinājumus. Ļoti īsi. Sarkanmuižas dambis apgaismojums 4 vietās gāja pārī. Sīkums, tas bija ierosinājums. Iedzīvotāji tā Pāvila iela un Kuldīgas ielas krustojums, ka vajag speciālu apgaismojumu. Tagad tas tiek izdarīts. Lielā govs, tā 6 metri, tas arī bija, tā bija Ventspilnieku iniciatīva. Viņš bija noskatījis kaut kur pasaulē un teica, ka re, kur ir atsūtīja bildi. Mēs izvērtējām, mums likās, ka tā ideja ir laba. Ja, un tā, nu. Un tad pa Pelbaseinu, ja, tas bija sporta treneru un aktīvistu arī ierosinājums. Kā vajag trenažieru zāli pārventā, ko mēs tagad būvējam, tas sarnās no Ventspilniekiem ierosinājums, ka tā ir šaurā vieta pārventā. Ja mēs bijām cerējām, ka tu izdarīsi privātie, mēs to redzējām, ka tas nesanāk. Un mazulim draudzīga pilsēta, tur bija pie 300 ierosinājumiem. Lielākā daļa no tiem ir izpildīta, tagad bija tikko vēl viena aptauja. Tur atkal iedoti, nu, viņi vēl nav apkopoti, rezultāti tikko tikai beidzās. Un atkal mēs tur veiksim tos pasākums. Šogad mēs turpinās, piemēram, pazemināt gājēju celiņa savienojumu ar braucamo daļu, lai tā būtu tā uz atzīmes nulle. Agrāk normatīvs bija 4% varēja būt. Ja? Nu, lūk, un tādi ir simtu. Mēs regulāri taisam socioloģiskās aptaujas. Mēs te regulāri organizējam sabiedriskās apspiešanas. Kā jau pareizi pieminēts, portālā cilvēks uzstāda jautājumu. Vienalga Ventas balsē pilsētas. Mēs sniedzam obligāti atbildes. Ventas balss, Halo Ventas balss, tie cilvēki, uz tiem visiem tiek atbildēts. Un ar tiem tiek strādāts tā, kā tas būtu iesniegums. Ja, ja mēs tā paskatāmies, apmēram 20 tādi aktīvie virzieni, karstais telefons,
paskastītes, iedzīvotāja informācijas centrs, protams, vēstules tradicionālais. Viss. Tas viss ir izdīts uz to, lai būtu šī atgrieziniskā saikne ar Ventspilniekiem, jo mums jau darba devēja ir Ventspilnieki, neviens cits. Mēs konsekventi rēķinamies ar Ventspilniekiem. Un arī Finanšu budžeta komisijas lūdzu translācijā var redzēt attīstības komisijas, nu, kaut kā tapa lielais laukums strūklaka. Jūs varat arhīvā visu redzēt, kā tas notika. Ja? Šobrīd viņi gatavi, jūs varat redzēt, kā nonāca līdz tam projektam, kāds viņš tagad ir dabā realizēts, ja? Kā notika apspriešana, kas ko teica, kas ko ierosināja. Un mums ļoti liela loma spēlē mūsu speciālisti, ja? Nu, piemēram, pa pilsētas attīstību, tas ir Artūras pilsētas būvniecības nodaļas vadītājs Māris Boža, galvenā arhitekte, viņu speciālisti, komunālās pārvaldes vadība, vai ne? Labiekārtošanas kombināta, nu, mēs jau bazējamies uz profesionāļiem. Mums kādreiz ir ideja, mēs sakam, jūs izskaidrojat, ko tas nozīmē, un tā, lai mēs varam, jo gal lēmums jāpieņem, protams, politiķiem, ja? Un mēs ļoti daudz lēmumu laika tērējam, lai sagatavotu jautājumu. Nu, piemēram, Rodeli, ja? Vēl lēmums galīgs nav pieņemts, mēs tā kā domājam, ka vajadzētu viņu būvēt, lai iepazītos ar citu pieredzi. Mūsu jau bija aizbraukšie eksperti uz Lietuvu, uz Poliju, uz Čehiju. Viņi redzēja, ka 15 rodeļus, tāda tipa, kādu mēs esam izvēlējušies priekš Ventspils, kas ir modernākais. Lai mēs iegūtu maksimāli daudz pieredzes un pieļautu, pēc iespējas nepieļautu kļūdas. Tā kā to var tie ir, nu, bet tādi, te vienmēr tādi izlēcieni pirms vēlēšanām. Savukārt, protams, ja lēmums ir pieņemts, tas ir jāpilda. Nevar būt tā, kā valdībā. Lēmumu pieņem, paiet gads, viņš nav izpildīts un atkal pārceļ, un neviens ne par ko neatbild. Man tas tracina, tā nevar. Tas ir vienkārši, tas ir anarhija tādā gadījumā. Nu, kāda jēga pieņemt lēmumu, ja to nepilda? Jā. Un Rīgā bieži tā ir. Nav laika sagatavot lēmumu, un tad izrādās lēmums nav pareizs, un tad viņš jāaptur jau realizācijas stadijā, un tad ir, nu, kreņķi ir arī un materiāli zaudējumi, un morāli kaitējums, teikt, nodarīts. Jā. Nu tā. Protams, visu var darīt labāk, un tā. Varbūt mans tas... Man personīgi, man kā vadītājiem, man patīk kompetence, iedziļināšanos, nedrīkst būt nekāds blefs. Ja cilvēks saka, ka ir tā, tad tam jābūt 100% tā. Viņš nedrīkst runāt ar pieņēmumiem, ka man tā liekas, ja jautājums ir, a kā ir. Ja? Vienalga, vai tas būtu likums, vai tas būtu kāds fakts. Ja tu saki, ka es domāju tā, ok, domas arī var būt, ja? bet ir stadija, kad ir domas, un ir stadija, kad tu zināšanas. Un tas nevar putrot kopā. Lielas paldies par jūsu atbildēm. Paldies, uzredzi. Tā.